Liepājas karostas mikrorajonā regulāri parādās agresoru valsti Krieviju slavinoši uzraksti. Šajā apkaimē joprojām dzīvo padomju armijas virsnieku pēcteči, un atšķirībā no pilsētas kopumā, kur šobrīd ir 60% latviešu un 26% krievu, karostā abu minēto tautību pārstāvju īpatsvars joprojām ir līdzsvarā. Šī ir viena no sienām, uz kuras vēl pirms pāris nedēļām bija uzzīmēti burti Z un V, kā arī uzraksts Wagner. Diezgan stingri pret viņiem vajadzētu vērsties. Nu, policijai un iekšliet daļas tak ir, un visādas struktūras tak ir mums. Bet noķert viņus, un lai viņi nokrāsotās sienas tā kā bijis, tas tiešām tas nav nu smuk. Tas uz jaunām mājām renovētām es sevišķi virsū uzreiz tie ķēpājumi. Nav patīkami, kas karā notiek. Man draugs ir no Ukrainas. Viņam, diemžēl, mājas vairāk nav. Tā kā rāks un rāks parasti tiek kaut mazie bērni, kuriem vai nu darīt nav ko, vai nu smieklīgi tas liekas. Galvas sāpes par šiem zīmējumiem ir arī apsaimniekotājiem. Katru otro nedēļu mēs sniedzam informāciju tiesību sargājušām iestādēm, un tas nakts izgājiens ir bijis uz kādām 3-4 mājām. Un tad statistiku mēs varam savilkt paši. Policijā norāda, Liepājā tikai šogad sākti 11 administratīvie procesi par militārās agresijas Ukrainā slavināšanu, izmantojot ZV burtus un uzrakstu Wagner. Diezgan grūti iet apstākļu noskaidrošanai, jo faktiski tas notiek mikrorajonos, kur video novērošana ir diezgan skopi izvietota. Šobrīd strādājam paši saviem spēkiem, iedzīvotāji atsaukušies nav, un līdz ar to mēģinām skaidrot, pa citiem ceļiem iespējamos personas, kas šo zīmējums varētu būt veikušas. Tomēr līdz šim policijai vainīgos atrast nav izdevies. Tikmēr izdevumi par sienu aizkrāsošanu jāsedz dzīvokļu īrniekiem vai īpašniekiem. Šie nedarbi uz šiem dzīvojamām mājām, lai novērst un nekavējoties novērst, viņi maksā naudu. Un uz doto brīdi vien šādu atkarībā no zīmējuma lieluma, ir no 100 līdz 300 eiro katru reizi šīs te izmaksas. Likums par militārās agresijas un kara noziegumu slavinošu simbolu izmantošanu publiskā vietā fiziskai personai paredz līdz 350 eiro, bet juridiskajai personai līdz pat 2900 eiro lielu naudas sodu. Argots Pakalns, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.